Tā, sākās ceturtajā fināls spēle. Stāk Reini, Doniņu un Vitāliju Špaku. Doniņš tāpat tā astotajā finālā pieveic Eduardu Baļēko. Visai interesantā un aizraujošā mačā. Skatīsimies to jau šeit. Nu, viss kāds beidzām tagad tāds. Tagad nu, tāds mačiņš. Sāksies, nu, nopiet, to mēs nezinām. Es nezinu, cik tu ilgi spēlē, 50 minūtes, 40 minūtes, bet kad viņš sāka normāls skaidrs un beigās bija tāds pavisam skaidrs. Tas bija ļoti labi. Jā, tā, nu Pāriem galdiem spēles norisinās Līvo Ulmās, Maksims Dragas, 1-2, Maksims vadībā. Kas tur bija pēc ceturtā? Būm! Šmīts paņēm, jā? Nemēc,
šobrīd viņš nav labi, kā kaut kas viņam Ceturtā fināls? Nebojos jau. Šmīcēties, lai dzirdēju. Ko viņš dzirdēja? Es domāju, ka tas drīzāk ir savākāk. Latvijā tu bezgalīgi būdē pasauli pamazā visā gadā. Kamēr tu sik, kamēr tu nezinu, teiksim, 1 plus 1, kad ir 2, tev ir vai forši. Tu iemācies, ka 1 plus 1 ir 2, bet tu nezinu, ka tur 2x 3 ir 6. Jo vairāk tu zini, jo tu saproti, ka tu mazāk esi. Tā kā smukļa poņa vēl vairāk apušanās, un tad es pilāk vēl esmu un vispār. Vēl vairāk apurās. Visādi blind spot. Nē, nu es jau gribētu piedot. Es nākošais centīšu tevi uzspēlēt. Tā kā, man taču pofi. Nu tā, labāk, labāk. Nu kā, tā kā pie, mums provincijas spēlē, labāk. Nu tā, normāli. Tur, kur citi pieteiktās bumbas iekšā, tur, kur viņi piesaka. Nē, es tā nepaļāvu, bet tur, kur citi, tur, kur piesaka. Cik vēl? Cik malā lietas? Nākošais reinu, spēlēsim pie īstā. Labi. Следующий раз будем ебаться как взрослые без трусов. Следующий раз будем ебаться как взрослые без трусов. Понятно всем? Короче, я раскручиваю свой макинтош. Jau neuzņemiet mani sildī. Savādāk, es pie jūsu vairs nekad nebūs. Arī labi. Jūs tagad pret mani sildī gateiksieties, ja? Nu, teiksim, uzvarsiet mani kā tā, nu, uzvaru, aucēnešu.
Es pie jums vairs nekad nebraukšu, jums nebūs vairs neko spēlēt. Turies, Ivo, nākamreiz. Tālu vairs nav. Es tam atvēlēju. Tā tu, tā kā, ja es čučētu, vai tu kaut ko darīsi? Es tam atvēlēju. Ja es tikai špēc, tad tu izpildos to varētu.